kurš ir patiesībā veltīts māmiņām, jo māmiņa diena būs rīt, vai ne? Bet, nu, tā kā dažādi apsākļu dēļ mēs ieskandināsim māmiņa dienu šodien. Un kā pirmais, nu es mazliet izstāstīšu, ka būs mums trīs mākslinieki, divas meitenes, kas mācās pie manīm klavieres, un puisis, kas mācās pie klavieres pie skolotājas Tomo. Abi visi jau paņemājas. Un nās trī... Приблизительно понимаю. Три мākslinieka, артисты. Артисты, ясно. Девочки две и мальчик. Девочки учатся у меня полгода, немножко больше, чем полгода. И мальчик уже три года учится. Ну, примерно так, да. У нас такая программа всякая, ну, даже она программа у нас. Как пирма, нак спелает Элза. Viņi spēlēs latviešu tautas dziesmu Kaķīts mans. Sagaidam mākslinieku.